Re, viss ēters ir te! Gandrīz 20 aktīvi daugavpilieši parakstījuši atklātu vēstuli, kurā aicina atlaist Daugavpils domi. Viņi nav mierā ar pašreizējo situāciju domē, pēdējā laika notikumiem gan saistībā ar padomju pieminekļu nojaukšanu, gan citām norisēm pilsētām. Pēdējais piliens bija domas priekšsēdētāja Andreja Elksniņa izteikuma medijos par Krīmas jautājumu. Nu vairs nevar gaidīt. Tā uzskata 18 daugavpilieši, kuri parakstījuši vēstuli Saimai, ministru kabinetam un Latvijas medijiem. Daugavpils pilsētas domē un tās priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš vairāk un vairāk pauž Latvijas valstī nelojālu nostāju. Skaidro viens no vēstules autoriem Daugavpils mūzikas vidusskolas direktors Aivars Broks. Sākās karš, tas ļoti spilgti izpaudās. Pašvaldība neatbalstīja Ukrainu, pašvaldība tajā brīdī nepateica, mēs esam par Krieviju, jo tā nedrīkstē te tajā brīdī, bet varēja saprast, ka tas tā ir. Vēstuli parakstījusi arī Intra Ruskule. Viņa 12 gadus strādājusi Daugavpils pašvaldībā un piedzīvojusi dažādas varas. Ruskules prāt, svarīgi, lai pašvaldībā pie varas ir valstī lojāls mērs. Latvijas valstī tomēr ir jāpadomā par to, vai tāda situācija valstī var būt, ka vienā pilsētā ir tā kā izveidojusies sava valsts, un ar iedzīvotājiem nekomunicē atbilstoši un neizglīto viņus, lai viņiem būtu lielāka valstiska piederība. Vēstules autori vēl piebilst, satrauc tas, ka daudzi patriotiski noskaņotie daugavpilieši pašlaik klusē un nevēlas skaļi paust viedokli par situāciju pilsētā, baidoties, ka sekos kāda pretreakcija. Tas pieredzēts arī aicinot cilvēkus parakstīt atklāto vēstuli. Es pilnīgi piekrītu, viņi saka, es pilnīgi ar abām rokām, bet es neparakstīšu, jo, kā jūs teicāt, es nezinu, ko tas beigsies, vai man te darbs, man te ģimene, man te suns, man te mašīna, man te kredīts, un tāpēc es to nedarīšu. Tas ir tas beigās tests. Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš no Saskaņas telefona sarunā RTV norāda, ka nevēlas plaši komentēt un pievērst uzmanību daugavpiliešu sagatavotajai vēstulei. Tika sadomāt un daudzumas atcerēt no Daugavpils pilsētas domē vairākiem caurkritušiem politikiem neesparedzēju. Elksniņam tomēr jāatbild par saviem izteikumiem medijos, uzskata politologs Filips Rajevskis. Viņš vērš uzmanību, ka vietējā sabiedrības iniciatīva ir būtiski atbalstīt valstiskā līmenī. Nacionāla līmenī nedrīkst atstāt novārtā, jo tādā veidā tas tiek iznīcināta cilvēka iniciatīva un tiek dots signāls, ka centrālā vāra valdība un piekrīt tam, ko saka Elksniņš, jo viņi neatbalst tos cilvēkus, kuri absolūti likumīgi un absolūti leģitīmi cīnās pret būtībā pret valstisku pozīciju. Jau aizvadītajā mēnesī daugavpilieši līdzīgas vēstules nosūtīja valsts prezidentam, ministru prezidentam un atbildīgajām ministrijām, taču līdz šim nekāda rīcība nav sekojusi. Laura Jansone, Vidzemes televīzija.